Re! Viss ēters ir te! Kamēr Latvija vēl tikai plāno vērienīgas reformas augstākajā izglītībā un tās pārvaldībā, Igaunijas augstākās izglītības iestādes jau izrāvušās starptautisko reitingu augškalā. Tartu universitāte jaunākajā šogad publiskotajā starptautiskajā augstskola reitingā iekļuvusi starp pasaules labākajām universitātē. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Tartu universitātē šis ir eksāmenu laiks un pilnīgi droši var teikt, ka visi tie, kuri neraksta eksāmenus vai to jau ir izdarījuši, ir atnākuši uz jaunizveidotos zinātnes, ekonomikas un tehnoloģiju korpusu. Šeit esam sarunājuši tikšanos ar Laimu, studenti no Latvijas, kas Tartu universitāti izvēlējusies tieši starptautiskā novērtējuma dēļ un nenožēlo. Visvairāk patīk akadēmiskā brīvība. Es varu izvēlēties, kādā grupā es vēlos un kuros laikos vēlos iet un kurā man sanāk vislabāk. Un es varu pats saplānot arī savu stundu sarakstu. Nav tā, ka iedod noteiktu stundu sarakstu, man ir tam obligāti jāseko. Arī daudzi igauņu studenti, kurus satiekam, uzsver, ka Tartu universitātes prestižs līdzis izvēlēties par labu šai universitātei, nevis kādai citai, kas bijusi tuvāk mājām. Uzņemšanā ir liels konkurss un Tartu studē tikai paši labākie. Es domāju, ka mēs visi, kas šeit studējam, esam lepni būt daļa no Tartu universitātes. Es uzskatu, ka šī ir labākā universitāte Igaunijā. Šeit mēs izmantojam ļoti daudz dažādas inovatīvas mācību metodes. Mēs lietojam pašas jaunākās tehnoloģijas, un tās mēs izmantojam kā palīgu studijās. Šis ir mūsu virtuālais plaukts. Mēs šajā plauktā paši varam virtuāli izkārtot preces un uzliekot speciālas brilles pārbaudīt cilvēkus, kas viņiem liek pamanīt konkrēto preci. Cik ātri? Kas tieši pievērš pircēju uzmanību? Šo pašu var izmantot arī psiholoģijas studijās, pētot pircēju uzvedību. Tā kā šo var pielietot dažādās studiju programmās, īpaši marketingā. Izglītības ministrijā atklāja tā bijusi mērtiecīga izvēle labākos mācību spēkus un zinošākos studentus koncentrēt vienā universitātē. Kas var izrauties priekšā citām. Labāk vienu izcilu nekā daudzas viduvējas. Tāpēc Eiropas nauda primāri iegulda arī infrastruktūrā. Ja jums nav tehnoloģisko iespēju, tad labākie pasniedzēji pie jums negribēs strādāt. Arī ārzemju studenti un ārvalstu pasniedzēji pirms izvēlas universitāti vēlas redzēt, kādi būs darba apstākļi vai tur ir praktisko darbu laboratorijas. Pirms 13 gadiem igauņi uzaicināja starptautiskus ekspertus izvērtēt tobrīd 35 augstākās izglītības iestādes, no kurām pat laban strādā vien 19 labākās. Tikmēr atgādināšu, ka Latvijā ir 52 augstākās izglītības iestādes. It was quite painful process. Tas, protams, bija sāpīgs process, bet vajadzīgs, jo uzlabojās izglītības kvalitāte. Daļu no augstskolām apvienojām, citas aizslēdzām pavisam, bet faktiski augstskolu slēgšana ir nebeidzams process. Mēs turpināsim slēgt tās, kuras nenodrošinās atbilstošu kvalitāti. Arī šogad aizslēdzām vienu privātu augstskolu. Naudas ieguldīšana tur, kur tas atmaksājas, ir tas, ko Igaunijas ministrijas valsts sekretārs iesaka darīt Latvijai. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.